krāmu tirgus Ikšķelē, tāds baigi. Ar zirgu var pajāt, aiziešu kaut kādu ieskatiņu uztaisīšu. Džeki, tirzniecība. Kāda cena jūsu mašīnā? No 40 līdz 60. Nevar ar rotējošu māju pabraukt arī tādu. Pasēdēt rotējošā mājiņā. Džetiņa pareizā. Lietos. Kvasa puiša galvenais. Rindiņa tāda uz kvasiņu laiks. Baigais žarons ārā. Cik maksā gāzes plīts? Kādā? Nu šitā malielā. 20 eiro. Cik? Skolika? 20. 20. A balon? Jau repisā. Jā. Ogre, Ikšķi un Rīga. Visā Latvijā. Redz šitās lietas. Гранаты, резиновые. Tev vislielākais klusiņš noteikti pie ieročiem. Maks Černieki auto piedurumi. Kas tik te nav? Šitās. Kita jūzes var nopirkt? Ja tā domāju, tā kur. Fotoaparāti biezā slāņa. Neliela auto tēma. Kadreiz šitādi, es atceros, bija ļoti modeli. Kas īta šitā tādā bļēt? Skolika stūjēt anā? 30 eur. Būtu kaut kāds automobilis. Motors nav, gluži mana tēma. Viņu te ir visu laikam tie atradumi, kas var meklē. Radafons, visu kā vajadzīs. Nē, ja kaut kāda lauku māja, var te salasīties ne pa jokam. Protams, maksā ar tas visu. Lietuviškas vojāgeras. Mono iekārtas. Trikotāšas kombinācs arī te ieceļojas. Kurš nu ir pazudis? Viņi ir drosmes pilni to atrast. Mūzikas iekārta, ka Džeki jau arī baigi platas tirgotas, laikam tagad baigi aktuāli ir. Kaut kur tādu muciņu var dizainam nolikt, var kaut ko uztaisīt. Laikam jau viņa miljonu maksā. Zaļuvājuši samagonušku, ka ļuvados kulūčēja. Super. Redzi, viņu vajag piešķiekš ģēles, viņai rozo koka uztaisīta visa. Viņš saka, lai samagonušku un sanāk kalvados, viss kā vajadzīgs, ka viņa čoks, blin. Žēl viņu postīt priekš dizainu. Un te ir lielā asortimentā trauki, viss šitien es eju ātri garām, tošni servīze nepirkšu šodien. Kaut kā tā. Piemērīt. Piemērīt.
Šitā jau tāda no dziļā purva izvilkta. Sveiciens vojāģeriem. Pakot iekšā, jā? Jā, mēs esam bija. Lapas. Žāvēta zivtiņa un vistiņa. Viņi to ķiveri galvā uzmūdzu, tagad tā sajūta, domāju, mūs no kāda līķa novilkt. Ko darīt? Nu, ne očiņi, es ir kārt. Brošas, skolas, zvani, motociklu rezerves daļas, kausi, radio, lampas. O, cik te lāciņš. Ar pilnu sekciju piekrāmēt. Vienīgais visi sekcijas ir izmetuši laukā lācīšu sekcijas. Vēl cigaretes var nopirkt. Viss te ir. Te ir viss. Kļuškas, Rīga, Dinamo. 100 punkti man tāda bijis. 99, 100 punkti. Ne, Latvijas bērs bija. Un arī 3 eiro. Uj, ko ilgi nav vecais mērķis, redzēs, tu viņam pasaka, es viņam nodok vēl sveicēm. Un kur pārdevējs, viss tuningā kā vajadzīgs. Šitādu te varētu kaut kur. Tas no kāda kuģa noņīgs. Ne 40 eiro, bet zini, ja vot Titanikam man viņš, pēc kur man viņu salonā ielikt? Ielikt uz krāpļu, bet kā ir lopu lielā, kā lopu. Savsiem novi nepozīmē. Visādi komiciņi veci. Teikaniņas var noteikti, kad ir tādas vajadzības. Sasalu uz dzīvu var griezt. Ja ir kāda... No, dārgi ceni, jauns nezinu. Te katrā štelītē vajag iedziļināties, tā nevar pa virsu pāriet. Vo, man Titanika projektam tādu stūri bija uzlikt, vai tā būtu ideāli uz tehnisko noņemt nost. Stūra Titanika tāpat var braukt ar viņu, nebūtu ērti 150 eiro, bet nu, tas varētu izcelt pasauli. Bet viņam būs kruīze, nav kur uzlikt. To tauri stūri citādi, kā būtu arī. Viņa būtu arī pa lielu, es taču neaizdomājos. Tehniskā apskatē viņa man trīnieku ielikt. Bet tā jau apvīgiena. Gāzmaskiņas viss, kas vajadzīgs. Ar sūkas to ir. Sorak, no viņi rabūtīt, laba pirīgi ir ielikt. Poņem. Klausies, šito paņem un jau vari tu pa daktari strādāt, višiņ, viss sanāk. Вот это надо. Это тоже самое, могу отдать 15. Да, все, да. Это 50 коллекционов. Это... Это у нас звон спец. Drīz Ziemassvētki var jau gatavoties. Ja šitais būs pa 50, es nopirkšu līdz 60 maksimums dodus, jo tad nolikšu viņu darbā. Redzi, liktenis nav lēmis 100 eiro, 60 izašto. Negribas arī pa 90, 80 tas bišķiņi kaut ko. Labāk es pats uzbūvēšu, kaut 200 izmaksās. Ieroči arī bērniem. Radio detaļas lielā klāsts. Redz, ka rūsa vēja arī no Balvu novada atbrauc. Jābrauc man pie viņa ciemos drīz ar Emku pavizināties. Viņa
Tu man pasaki, tu M-ko ar kāpurķēdēm atradi vai ne? Vēl nē. Cilvēki, ja ir M-ka ar kāpurķēdēm, lūdzu piedāvāt viņam muzejam. NSU ketenkrācijā. Tev vēl interesanti horoskopiņi tādi. Viss interesants. Tāds mangaliņš. Smugs dizainiņš uztaisīts viss kā vajadzīgs. Kaurovets, man tā liekas, ka es pat braucis ar tādu esmu, ka tikai man Voskhods bija, tas kaut kas cits laikam. Čau, družiša, davno te Voyager klube nie bil. Čau. No, mašina jedit, eto уже radoit, vse kak nada. Da, da, da. Cilvēks, viņš arī, viņš invalīds, bet uztaisīs savu Voyagerīti tādu foršu. Поднимал. Чао, чао, чао. Занавески у тебя билеты недавно поставил? Билеты? Я не заметил. Сразу все не увидишь. Ну, красота, красота. Все как положено. Бизнес есть, человек. Чем да, ну, отроди, все, все такова. Эйм, талак. Te noteikti kaut kas no javām, kas aiztiek, un tās ir točne javas, man tā liekas izpūtē viņu. Blin, labi, ka man nav tā tēma. Man tas Heinekens acīs iekritē, vat es nezinu, 80, 75, 80, negribu. Pat davai 75 viņam piedāvāšu. Ir, nav, nav. Друг Хейнихен, 75. Заберу, ну куда такой большой тащить? Понерез на базар поедет. 201 все уступил. Слушай, он же думает, зене пе сиенас, вай не? Ману и не теши грибет, то есть пе ту ям тур земе нолы. Сиенас. 90. Не, смотри, ты что богат, ты пьет, эй, 90. Окей, это что-то Vienas pasas 75 vai 90 baigā starpība. Ej, tu nost, baļi. Es nezinu, aiziešu vēl uz viņu. Jā, tāda lampa 180, tad mans Heinekens pa brīvu. Varbūt babuškā normāla gultu laiks ielikt ir, lai man... Nē, grabais mašīt. Čīkstēs. Mana štele, kuģa taure, stūre un Heinekens. Bet šitais aparāts, man liekas, ļoti normālā ciparā. Pat, saprotam, tas tā točni tāda. Es pat līdz šim nebiju redzējis gandrīz. Sataisīt un var saldējumu tirgot. Te ir vesela tēmiņa. Siekalas mutē, labais. Pirmā pistole pasaulē. Tur vēl vesela kaudze, bet man Heinekeni tur nebūs. Neiešu vairs pat uz turieni. Tur vēl ir daudz lielais aplis jāaiziet. Lodlampu paņemšu, lodlampu Heinekeni. Stūri un tauri. 24. Volgai spārniņš un bagāžnieka vāks arī ir pieejams. Brauciet rītdien uz šejienu, iepērkat, kas būvē.
temperatūra man ir tošna bišku padārga un, un nav viņa vietā īsti, nebūs pielietojumu, es jūtu, vai ne. Bet Heinekenam laikam brienu pakaļ normāli paēst vakariņas brienu ar ģimeni kādā krogā sotaciņš, es te pat 90, 80, ej, nost. Saproti. Viņš tāds mūžīgais ir. Ej, nost. Bila, nebila. Ir nopirts Heinekens. Kaut ko jāpaņem līdz sēdikas vai vēl kaut kas tāds. Un ir, kur visi vāk grupas maģīši vēl veseli kaudas. Oi, interesi no tebe. Jā, karši. Nu, arī tie ir 10 eiro viens numurs. Nu, bļē, 5, jā. Nu, kaut kā šitā. Lēčojam. Otrā pusē vēl var tauri paņemt kuģa. Pa 30 dosties paņemšu, dārgāk, ne. Vēlīnīts mašīnē ir, ka būtu viņš nav jau tik viegls. Ar Jurīti var arī parunāt ar Heinekenu rokā, cita iešana. Māriņi kaut kur amerikāņu numuru redzēja. Teic, kā tā Jānis šito nav nopircis? Ir. Tur jāspiež ir. Mašīnīte vēl 10 solīši palikuši, tad jau būs. Pasaki, vai nav burvība? Brauciens nebija vēl zem kājiņām sedziņu. Pirmās dienas nevar sievai radīt. Citi pa 90 pa sotaku, kaut ko tu maziņu pēr. Es vismaz pa 90 nopērku, kā knapi atstiepu pieres viedros. Nu, kaut kāds šitāds ieskats krāmu tirdziņā Ikšķilē. Jūs vēl rīt varat paspēt, atskriet visu nopirkt, kas jums interesē. Kaut kas savādāks acī, ja patika mans vidosiks, Ikšķīti un tiekamies nākamreiz.